Re, viss ēters ir te! Bet jūrmalnieki satraukt par to, ka tuvākajos gados pilsētā varētu krietni sarukt mežu platības. Jaunajā teritorijas plānojumā paredzēts 20 hektārus mežu teritoriju atdot savrupmāju apbūvei. Pašvaldībā skaidro, ka iemesls šādām pārmaiņām ir nepieciešamība palielināt iedzīvotāju skaitu pilsētā. Pumpuros netālu no autobusa pieturas Raiņa Priedes atrodas māja, kurā kādreiz dzīvojuši Rainis un Aspazija, bet jau otrā pusē meša, kas bijusi viņu iemīļota pastaigu vieta. Jūrmalas pilsētas jaunā teritorijas plānojuma trešajā redakcijā gan tas kļuvis par vienu no astoņiem meža nogabaliem, kurus plānots atdot privātmāju apbūvei. Tā ir noziedzīga rīcība. Citādi nevar nosaukt. Ķerties klāt pie dabas resursiem. Jūrmalas unikālumu izpostīt, kur priež gaiss un jūras gaiss mijiedarbība ir zinātnieki un ārsti zinātnieki ir atklājuši gaiss īpašo sastāvu, kāds ir Jūrmalā, tāpēc vēsturiski ir izveidojies kūrorts. Īpaši Sašuts kungs ir par pumpuro sasošā meža atdošanu apbūvei, gan tāpēc, ka sekot Raiņu un Aspazijas pēdām vasarās braucot arī tūristi, gan tāpēc, ka tikšot izjaukta meliorācijas sistēma. Infrastruktūra prasa savus nodevus, no tā mēs nekur neizbeigsim, bet apbūvei postīt mežu, nu, es domāju, ka tur es nesaprotu to cilvēku dūšu, ka tā var ķerties klāt. Neizpratnē par to, ka ignorējot iedzīvotāju vēlmes apbūvē tiek nodoti 20 hektāri meža, ir arī Jūrmalas aizsardzības biedrība. Mēs atrodamies faktiski te gan rīz uz robežas, ja, un viss šitā daļa tiek apbūvēta. Ja. Ar biedrības pārstāvi RTV tieks Lielupēs Stirnu Raga nogabalā, kas pēc dabas datiem esot mežainā kāpa. Es jau saprastu, būtu kaut kādas skola, kaut kādas vajadzības. Ja. Tikai tāpēc, lai iegūtu kaut kādu naudu, ja. Tad nu, mēs par to naudu neko nenopirksim. Ja. Trukšņa kungs teica, ka visām ielas balām ir jābūt apbūvētām, citāds no domas sēdes, ja, ja gribiet pārbaudiet. Ja. Nu, tad kāda tā pilsēta būs? Pašvaldībā skaidro, ka jau pašais spēkā esošajā teritorijas plānojumā savrupmāju apbūvē paredzēts vienlaidus meža masīvs Valteros. Ņemot vērā iedzīvotāju iebildumus un infrastruktūras neesamību, jaunajā plānojumā teritorija sadalīta. Atkāpties no apbūves zonas uz mežu rēķina pavisam gan nevarot. Tādēļ, ka Jūrmalas pilsētas strateģiskais mērķis ir 65 tūkstoši iedzīvotāji. Šobrīd mēs esam 57 tūkstoši, Jūrmalē ir nepieciešami jauni iedzīvotāji, kas lieto šo publisko infrastruktūru. Vita Zvenietis skaidro, ka 20 hektāri meža nepārvērtīšoties kailcirtē. Apbūves blīvums paredzēts tikai 12%. Savukārt biotopu izvērtēšana esot nepieciešama tikai detālu plānojumā. Jā, ka tā ir šī retinātā Jūrmalē raksturīgā apbūve, ka tās ir jāsaurupmājas priežu parkā. Tāds ir kādreiz bijis pat Jūrmalā vēsturiskais šis te zonējuma nosaukums. Bet tas, ko es zinu, ja, ka šī teritorija ja, pilsētas attīstības stratēģijā ja, ir iezīmēta kā zaļā teritorija. Ja. Un teritorijas plāns principā nevarētu nu, būt pretrunā. Ja. Teritorijas plānojuma sabiedriskā apspriešana beidzas 15. februārī, pēc kuras darba grupa izskatīs iesniegtos priekšlikumus, kam sekos deputātu balsojums. Tad arī kļūs skaidrs, vai iedzīvotāji ievēlētie pārstāvi nākamajai jūrmalnieku paaudzē vēlēsies atstāt mežu vai arī apbūvētu teritoriju. Sandra Lētāne, Andris Pāns, Vidzemes televīzija.